jūsu gods stāv uz spēles, jo nekas pasaulē nav un nevar būt bīstamāks par veltīgi nodzīvot mūžu. Savs stūrītes zemes, kaut arī tik maz, attur cilvēku dzimtenē. Dzimtenes mīlestības taisās ar smaržu, kur izplūst no pašas zemes, pie kuras līd paša rūkties viedri. Mēs esam par daudz noslēgušies katrs sevi, par daudz augsti viens pret otru. Un tas, diemžēl, jāsaka arī par satiksmi starp tēvu, māti un dēliem meitām. Glabāsim kā dārgu mantu to brīžu atmiņas, kur skaistums mūs apludoja. Bet laimība nav pilnīga, ja mums nav draugu, kuras sirdīs ir telpas, diezgan ir priekiem, ir skumjām. Pārbaudījumu, zaudējumu, negaisa laikos mēs ar izmisumu neatlaidību pietvaramies pie saviem stipriem draugiem, kur sirds saprot un no kur nesatricināmā miera, spēku un paļāvības kā daļiņa pārnāk uz mums un stiprina mūsu gurstošo garu. Īdzība ir ārstējama kaita. Pamēģini aizdzīt īdzību ar smiekliem. Pasmējies pats par sevi, citi to jau tik un tā dara. Bez vienprātības nekad nekas labs nebūs sasniedzams. Ar ko apzīmē tūļību un vilcināšanos, ir viens no visļaunākajiem ienaidniekiem, kas stājas tavā ceļā. Uz katru soļu mums draud klupšana pār šķēršļiem, ko mums noliek priekšā šis ienaidnieks. Atminēsimies, ka tauta var vistālāk aiziet savā dzīvē un iegūt panākumu savas misijas sasniegšanā, ja viņa paliek pati sev uzticīga. Tātad mūsu tautas latvisko misiju mēs varēsim pildīt tikai kā latvieši uz latviešu zemes. Mēs bieži izliekamies paši sev mazvērtīgāki, nekā mēs esam patiesībā un nekā drīkstam būt. Es gribētu teikt, ka šī mazvērtības sajūta ir izskaužama, galīgi ar uguni izdedzināma. Laimei vajag būt pamats varai. Tad tikai viņa būs pastāvīga. Un mums vajag ieaudzināt, ka vajag varas. Daba ir liels un labs skolotājs, un bez tam vēl veselība un izturība ir katra liela darba un panākuma nepieciešams pamats. Daba, viņas pļavas, lauka un meži ir neizspeļams spēka un veselības savots. Tikai cīņa dod uzvaru. Vienalga vai tā vēstas šķēpiem un šautenēm, vai idejām un garīgiem ieročiem. Vieglāk ir kritizēt, nekā darbu strādāt. Un visbeidzot, Kārļa Ulmaņa vārdi, kurus es gribētu, lai mēs visstingrāk iekaļam atmiņā un esam sev līdz rītdienā. Kādam zēnam reiz pasīja, kā viņš iemācījies ar slidām skriet? Pavisam vienkārši skanēja atbilde. Es tikai katru reizi, kad biju gar zemi novēlies, cēlos atkal augšā un skrēju tālāk. Es tikai katru reizi, kad biju gar zemi novēlies, cēlos atkal augšā un skrēju tālāk. Latvijas valsts 40. Gadā piedzīvoja kritumu. Kritumu, kas sāp vēl šodien dzīvajiem ulmaņlaika bērniem un kas sāp arī šodienas jaunajai paudze. Bet mēs zinām vārdus, ko teica Kārlis Ulmanis. Es tikai katru reizi, kad biju gar zemi novēlies, cēlos atkal augšā un skrēju tālāk. Un daudz jau mierā dusēs, kam dārga bitērija. Tad lielgā pahāli klusēs, un daudz jau mierā dusēs, kam dārga bitērija. Tad baļās Latviju meičas kops kapus varoņiem. Daļās Latviju meičas kops kapus varoņiem. Jo viskas dzīve izirst, pat tauru vainaks novīst, bet mīlestība nekad. Jo viskas dzīve izirst, pat tauru vainaks novīst, bet mīlestība nekad. Vienu vietiņu sev vēlus, kur kādreiz mierīgi
to vietījos tev vēlos, kur kādreiz mierīgi. Mēs beigtas kaujas dusē, ar tēvu zemi klusē, kas man tik dārga bija. Mēs beigtas kaujas dusē, ar tēvu zemi klusē, kas man tik dārga bija. Precīzi slēdz!